Problēmas, kas saistītas ar mediķu pārkāpumu izmeklēšanu, īpaši izgaismojās pirms vairāk nekā 2 gadiem. Toreiz atklājās, ka institūcijas ilgstoši pēc būtības nereaģēja uz vairāku pacientu sūdzībām par imunologu Jevgeņiju Nikiforenko veiktu seksuālu izmantošanu. Tas lika domāt nevien par konkrētā gadījuma kļūdām, bet par vispārēju sistēmas robu labošanu. Veselības inspekcijā strādāja darba grupa, Saima solīja ātras izmaiņas. Kad ažiotāža noplaka, noplaka arī rīcība. Kā attaisnojumu toreizējais veselības ministrs Daniels Pavļuts cilāja biezo veselības inspekcijas sagatavoto mapi ar darāmo. Tiem cilvēkiem, kam liekas, ka kaut ko, teiksim, ar ātriem tādiem soļiem ir iespējams mainīt, teiksim, veselas, teiksim, nozares tādā iekšējā kultūrā, ja, tas nav iespējams, tas ir liels nopietnas darbs, kurš ir jāiekustina. Taču un uzņēmība un apņēmība atkal pazuda. Un, lai arī pacientu tiesību jautājumi tika apspriesti, daudz kas tā arī palika tikai biezajā mapē. Piemēram, viens no ierosinājumiem paredzēja noteikt pienākumu pacientu sūdzības pieņemt un izskatīt jau pašās ārstniecības iestādēs. Tas veselības inspekcijas ieskatā būtu bijis jānosaka nevien pacientu tiesību likumā, bet arī ārstniecības likumā. Taču šobrīd, vai un kā to darīt, atkarīgs no katras atsevišķās iestādes. Un pat ja iestādēs to formāli dara, nevienmēr tas ir zināms pacientiem. Inspekcija regulāri pie tā strādā. Ļoti daudz apmeklējam, inspekcijas vadību apmeklējam veselības aprūpes iestādes, tiekās ar iestāžu vadību un akcentē šo jautājumu, ka tas ir jādara nopietni, sistēmiski un sistemātiski. Kā tas ir? Tas droši vien ir saistīts ar konkrēto iestādi, saistīts ar viņas izmēriem, ar precedentiem. Ja? Vai tas ir atsevišķs cilvēks, bet jebkurā gadījumā pacientam ir jābūt skaidrai bildei, skaidrai ceļakartei, kur un kā viņš var iet. Viena no slimnīcām, kura noskaidro pacientu viedokli gan pēc ārstēšanās aptaujas veidā, gan arī strādā ar konkrētām pacientu sūdzībām, ir Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca. Šogad tā saņēmusi 74 sūdzības, un tajā iegūtās ziņas izmantojot, lai uzlabotu aprūpes kvalitāti. Nu, piemēram, mēs varam izmainīt kādu iekšēju procedūru, mēs varam izmainīt kādu praksi, mēs veicam pārunas ar personālu, mums ļoti labi arī strādā mācību centrs, tātad, ja mums ir tālāk izglītība vajadzīga, tam visam mēs ļoti tiecamies uz to, ka mēs arī iesaistam gan pašu personālu, gan arī vērtējam to, kādā veidā process ir uzbūvēts pēc savas arhitektūras, ja tā to var saukt. Un tad līdz ar to arī mēs skatāmies, kas ir tas galvenais, kas mums ir jāizmaina. Slimnīca var piemērot arī disciplināru atbildību, tomēr nopietnākus mērus attiecībā pret konkrētiem mediķiem tā, lai tiem būtu nozīme arī citās darba vietās, slimnīca nevar pieņemt. Un te būtu jāsāk darboties citam jau pirms 2 gadiem piesauktajam mehānismam. Centralizēta vērtētāja disciplināra atbildībai ētikas pārkāpumu gadījumos, pat ir iespējams sertifikāta anulēšana, ko toreiz rosināja ārstu biedrība. Mēs arī ļoti ceram, ka tas varētu būt rudens. Bet tas, protams, ir no likumdevēja atkarīgs, ne no mums. Tas tika teikts 2022. Gada vasarā. Togad rudenī ministrijā pat tiešām tika gatavoti attiecīgi grozījumi, taču tie iestrēga saskaņošanas procesā. Tagad jautājums atkal aktualizēts. Marts laikam bija tas tāds aktīvs mēnesis, un esam pienākuši pie secinājuma, ka tas obligāti ir vajadzīgs. Bet lielais jautājums ir finanses. Ja finanses tiks atrasts veselības ministrijas sadarbībā ar finanšu ministriju, ja būs finanses, ārstu biedrība, LAPAS un māsu asociācija, noteikti veiks šo te profesionālās atbildības izvērtējumu ārstniecības personām. To darītu gan pēc pacientu, gan veselības inspekcijas, gan ārstniecības iestāžu ierosinājuma. Vēl gan ir diskusijas, kā disciplināra atbildība par ētikas pārkāpumiem varētu izpausties, kā arī vai izvērtēšanu uzticētu vienai vai vairākām institūcijām. Taču galējo variantu, sertifikāta anulēšanu, kas bija piedāvājumā, vairs īsti neizskatot. To neatbalsta veselības ministrija, jo mērķis esot novērst profesionālos pārkāpumus, nevis liekt profesionālo darbību. Tā vietā varētu būt noteikti pienākumi, kas jāveic, piemēram, papildu mācības. Ārsts, lai iegūtu savu, teiksim, tiesību praktizēt konkrētajā specialitātē, viņš ļoti daudz mācās. Ļoti. Tas ir visas dzīves garumā, viņam ir jāmācās, un anulējot vai apturot sertifikātu, viņš zaudē šīs tiesības, uz ko viņš visu dzīvi ir centies iegūt sertifikātu, lai varētu praktizēt, lai varētu strādāt. Tas būtu ļoti ārkārtējos gadījumos, ka būtu tiešām lēmums tāds, ka anulēt vai apturēt.
Uzzinājis no de facto, ka savulaik bijis ministrijas solījums šo jautājumu risināt, veselības ministrs Hosams Abu Meri sola tam pievērsties aktīvāk. Pacientu tiesību aizsardzību viņš esot nolicis kā vienu no prioritātēm, taču kopā arī ar ārstu tiesību aizsardzību. Mēs ejam tiešām varbūt netik ātri, ka vajag, jo mēs sākam paņemt arī jautājumu arī par ārstniecības personas, arī pret viņu agresivitāti. Ja? Un es negribētu paņemt kaut kādu ar vienu pusi vairāk nekā otru. Es gribu balansēt, lai visiem būs tad, no tiesības arī aizstāvēt. Ja? Un tāpēc tad šī divi jautājumi es tiešām runāšu ar tieslietu ministriju, un viņi arī dod palīdzēs mums, kā mēs varam ātrāk virzīt uz priekšu. Veselības ministri ar to saistīto likumprojektu ministru kabinetā plāno iesniegt līdz šī gada beigām.